Čau, mans vārds ir Kristīna, un man ir liels prieks tevi redzēt manā kanālā. Šodien ir vlogs, un man liekas, tas ir tik neparasti, jo es un vlogi tas ir tikai tādos īpašos, ziniet, gadījumos. Bet ir tāda lieta, ka es jums pajautāju YouTube, kāds video jums patīk vislabāk skatīties, un jūs man atbildējāt, ka jums vislabāk patīk vlogi. Ja nemaldos, 37% atbildēja, ka vlogi, un tad pārējie bija mazāki procenti. Es vienkārši biju šokā, jo es neiedomājos, ka tik daudziem cilvēkiem patīk vlogi. Un jā, es šodien sēžu šajā vietnē, kur parasti es filmēju savus video, jo es arī tagad gatavojos filmēt video. Šodien man ir paredzēti divi video. Varat pačekot arī manu nagu, kurš vēl nav sataisīts. Un jā, es ceru, ka man sanāks nofilmēt šos te divus video savādāk, tad brīvdienās man būs kaut kas jāfilmē steidzami, jo pretējā gadījumā man nebūs ko publicēt. Pagaidām es tikko esmu izdzērusi savu kafiju. Man vēl jāsataisa mati, jo viņi ir ļoti, ļoti spuraini, jo šoreiz es izmantoju citus produktus. Un paralēli skatos YouTube video un smeļos varbūt arī kādas citas idejas saviem video. Es esmu pārliecināta, ka rītdiena būs ļoti interesanta diena, jo es domāju, šis vlogs būs tā kā arī iesaistot visas brīvdienas, jo pretējā gadījumā man no vienas šīs dienas fiziski nebūs ko rādīt. Tā kā es domāju, vēl pēc kaut kādām pāris minūtēm jūs jau redzēsiet rītdienu. OMG, es tikko nofilmēju video un es esmu tik nogurusi. Par cik brīvdienas ir izjaukušas ļoti manu grafiku, un es vēl joprojām netieku līdzi grafikam, tad man šodienas video arī ir jāsamontē. Un tagad es ķeršos klāt montēšanai, un man priekš montēšanas ir 1,5 stunda, jo pēc tam brauks mājās jau puiši, jo man ir jāuztais ēst. Godīgi sakot, ir ļoti grūti katru dienu publicēt video, jo tikai, ja tu nofilmē uz priekšu un jau samontē uz priekšu, ir ļoti forši, taču ir dienas, kad tu negribi filmēt un tu negribi montēt un tu negribi pie tā strādāt. Ir dienas, kad tu vēlies pabūt pats ar sevi. Un šī ir viena no tām dienām, kad man gribās kaut ko darīt, kad man nav tā, ka es vienkārši sēžu un domāju par to, kas vēlos skatīties tikai YouTube video vai arī berst māju. Jo tādas dienas īstenībā bija iepriekšējās divas, kad es neko īsti negribēju filmēt un es arī negribēju montēt, bet vienkārši zināju, ka mans ir jādara. Es samontēju šajās dienās vairākus video un arī publicēju, protams. Vai es kaut ko nesaprotu no modas, ko? Jā. Ar zeķēm. Vai ne? Kad mēs ejam? Pie gaiļiem. Kādiem gaiļiem? Uz veikalu. Braucam. Ne, uz mašīnu ejam. Kas tas pa maisiņu? Es iepirkos tikko. A, uz kādu veikalu mēs braucam? Uz Aldi. A, kā tu to paskaidros? Viņiem nevajag paskaidrojums. Ak, šitā? Jā. Būt tu kaut kur cita brauks? Man vedīs? Nu? Tu man ved kaut kā citur, jā. Šī ir pēdējā diena, kad mēs gulēsim uz piepūšamā matrača, un viņš mums šodien tieši saplīsa tikko, kad mēs pārvietojām viņu. Bet jā, sataisījām, paldies Dievam, tur viss bija kārtībā, vienkārši pielīmējām fragmentiņu klāt, lai neiet gaisārā. Faktiski mēnesi esam nogulējuši uz piepūšamā matrača, jo mēs meklējām gultu par adekvātu cenu. Ir traki, bet es esmu priecīga par to, ka šis ir pēdējais vakars, kad ir jāguļas piepūšamā matrača, jo jūs jau noteikti saprotat, ka tas nav viegli. Ir īpaši, ja Renātam ir jāceļas nākamajā dienā uz darbu, tad nu, ir kā ir tomēr. Es esmu paņēmuši šim vakaram šādus čipsus ar papriku, un šie ir vegāniski. Viņiem gan nav nekāda zīmītes, taču sastāvā nav pilnīgi nekā, kas liktu domāt, ka tur var būt kaut kas iekšā. Pulkstens ir 7 vai 8 pār 10, un mums būs 11:00 jau ir jāaiziet no mājas. Bet būtu labi, mēs jau būtu mašīnā, ne? Jā. Ja mums ir 1,5 stunda apmēram jābrauc, lai tā vietai par nopirkšanāgiem lietas, un mēs tiek ēdam auz pārsla putriņa. Mums abiem ir kafijas, man ir parasta kafija ar augu pienu, viņam ir
kaut kāds kafijas maisījums, kurā ir piens jau tā kā, it kā iekšā, bet viņš tā šķēdus vēl nav īsti garšīgs, tāds ūdeņains sanāk, ne? Mums pēc 8 minūtēm būtu jābūt mašīnā. Es vēl projām esmu Renāta kreklā, un jā, man ir jāatri jāsaģērbjas. Mēs tikko bijām tajā Blakus pilsētā, kas skaitās, viņa ir kaut kādos 20 km no mums, un mēs braucām pakaļ mani nagu lietām, jo es Facebookā redzēju, ka viena sieviete tajā pilsētā pārdoda nagu lietas, un tur bija nu tiešām par ļoti, ļoti lētu cenu, gan lampa, gan vairākas lakas, primeris, bāzes un topi, tāpēc es tā kā nolēmu viņai uzrakstīt, viņa tieši tā kā, nu, nebija vēl pārdevusi nevienam, un jā, mēs daudz ko dabūjām vienkārši par super lētu cenu, par 35 €, un tur ir dažādas lakas, un tieši gēlakas. Un tieši pakas ir uzlīmē, šī ir iesākta, un šī ir neiesākta vēl, un tad, nu, tiešām viņas ir nenormāli smukstās uzlīmes, tur lielākā daļa tādas, kuras tagad uzlikt uz nagiem, cik ļoti man viņas patīk. Un jā, tur arī vēl ir pāris lietiņas. Es domāju, tik mēs būsim mājās, es jums parādīšu, jo mums būs vēl laiciņš. Un pēc tam mēs dodamies pēc savas gultas. Bet nu, mēs jau esam pie pašas mājas. Paveicās, ka mums nav tālu jāiet no mašīnas, kur stāv vieta līdz mājām. Kā jau solīju, atnāksim mājās un parādīšu, ko es labi dabūju. Tad pirmā lieta ir šīta LED gaisma, LED UV lampa. Un jā, man patiesībā ir sava. Es tik nezinu, kur viņa ir. Renāts mums vēl labs cilvēks iedās, nekur ir manējā. Es viņu pirku vienkārši, tā bija vienīgā, kuras uz to brīdi varēja dabūt. Šī ir LED vai ne? Nē, UV šī tā bija. Un jā, nu, viņā ir, protams, ilgāka tā taisīšana nagu, bet, nu, man vismaz noderēja. Tagad es droši vien izmantošu šo te, jo viņa ir labāka nekā manējā, jo, kā jau teicu, savēju es vienkārši nopirku tā kā drogās bezmaz vai nīderlandiešu drogās. Un jā, šeit ir šie te, šīs te lietiņas, kas palīdz noņemt. Es nezinu, kā viņas īsti pareizi sauc, tāpēc es nekādu labāk nesaukšu. Es jums vienkārši parādīšu, ko ar viņiem dara. Nu jā, tad šeit es dabūju 3 vīlītes. Šīs ir, jā, viņš ir ļoti noderīgas. Nu jā, un tad te nāk pāris tādi rīki līdz. Šādas lakas visādas, gēlakas, lūk te vēl, tur ir vēl taimerītes. Bāze, un jā, tad re, kur ir vēl uzlīmes, un te ir ļoti daudz skaistu uzlīmes, jums vēlāk parādīšu viņas. Un arī šos te, uz kuriem var likt tā kā paraudziņus, vai vienkārši likt, piemēram, dažādus dizainus. Un jā, tur ir daudz līdzīgu, ja nemaldos šajā, tad ir ļoti daudz spīdumu. Un visi šie pamatā toņi ir tādi, redzēt, tumši. Bet man ļoti patīk, jo liela dara ir tiešām ļoti, ļoti skaisti. Es pagaidām, kamēr mums vēl nekur nav jābrauc, montēju šīs dienas video, jo man viņš nav samontēts. Neko daudz nesanāk logot, jo mēs riktīgi tagad darījāmies, lai viss ir kārtībā. Bet jā, tagad mums tā ir gulta, un otrā mašīnā ir vēl daļa no gultas, jo viena mašīna nebūtu iespējams aizvest to visu. Nu, sanāca tā, ka tajā istabā nelīd visi iekšā, tādēļ mēs pārvācamies uz otru istabu, kur mēs dzīvojām pagājuši gadu. Vai ne? Jā. Nu, pagaidām esam tikuši tik tālu, atlikušas ir pēdējās lietas, burtiski jāslēg skapī, bet mēs iesim paēst. Uztaisīšu puišiem uz ēst. Un tad jau turpināšu kārtot. Vai ne? Jā. Lūk, man ir paprika, cukīni, šī ir sojas. Tā kā karbonādīta, kas ir pildīta ar kaut kādu tā kā pastēti. Es nezinu, tā arī laikam bija sojas, ne? Ko? Tā bija sojas kaut kāda pastēte? Kaut kāda bija. Vai dārziņa, es īsti nezinu.
Un jau frī kartupeļi ar kečupiņu un asā čilī mērcīte. Es biju dušā. Bez to nefilmēju, protams. Bet, jā, mēs tagad skatāmies PewDiePie Minecraft sērijas, jo mēs esam totāli Minecraft cilvēki. Vai ne? Nedaudz. Mhm. Mums ir pauzīti šobrīd. Jā, es filmēju. Ko? Rītu sāku vienmēr ar ūdeni. Kā gulēji jaunajā gultā? Ļoti labi. Jā? Jā. Man patīk, kā mēs visi nakti, ne neesmu nogulēju tur savā stūrītī, un es nogulēju šeit savā stūrītī. Un tikai pa vidu bija vienkārši šķirba. Tukšs. Mm-mm. Pa vidu gulēja mans cālis. Starp citu, gan ja jums vietpieši redzējāt vlogos viņu. Viņš man ir no viena gada vecuma, un to var redzēt. To var tiešām redzēt ņem. Nu, diezgan nonākusi spalva. Bet tā ir man mīļākā mantiņa, un es viņu netaisos mest laukā ne par ko. Mantiņu mēs esam saklājuši, visi sakārtojuši. Un mums ir gatavs arī brokastis. Divas maizītes. Man ir ar vegāniskiem produktiņiem. Tur ir vegāniskais siers un tā. A, ne, tā Renāta maizīte. Šitā ir manējā. Šitam te. Man sieriņš nav pat pakusis. Tur ir pupiņas, tomāti, paprika. Siers, kā jau teica, kečups un majonēze. Arī vegāniskās ar citu. Es jums varu parādīt. Man ļoti forši man šķiet. Kur viņi ir? Arī tur. Šādi te. Un tiešām ļoti labi garšo, kā arī viņa bez glutēna. Tev ir veģetārā maizīte, vai ne? Jā. Vai domā kļūt par veģetārieti? Varbūt. Varbūt. Es vienmēr esmu ticējis to, ka man varbūt sanāks pierunāt viņu. Varbūt. Ko? Varbūt. Es ļoti ceru. Šodien visu dienu nekas nav filmēts, jo es taisīju savu nagus. Un es zinu, ka jūs ļoti gribat, lai es uztaisu tādu video, kuras parāda, kā es taisu savus nagus, bet, diemžēl, nu, man nav tāda iespēja nofilmēt to video, lai viņš būtu kvalitatīvs. Bet tagad mēs taisam ēst. Nu, sākām taisīt tikko ēst. Un mums būs nodeles ar bērzinīšiem. Mēs tikko nofilmējām kopīgu video. Kā tev patika? Labi. Jā. Es domāju, ka rezultāts būs interesants, un es domāju, ka mēs šodien vairs neko nevlogosim, jo mēs tikko 40 minūtes filmējām, centāmies sarūmēties gultā tā smuki, lai mēs sēdētu, bet tā arī nesanāca. Bet, jā, tas, ko es gribēju pateikt, ka mēs vairs neko nefilmēsim šodien, nav arī īsti ko vairs filmēt, tāpēc tiekamies manā nākamajā vlogā, noteikti nospied laika, tev būs paticis, un ja nepatika, arī spied laika droši. Un jā, atā.